īstenībā tu pat patiešām kaut kāds sabriešanas pieņemts. Neslēdzu. Thank you.
drop. Bet met ārā. Nevarēs savākt pēc drop. Tur viens normāli episks nobraucis. Kur? Episks tur. Tomēr arī tas to lentu trako. Vili. Thank you.
Tālīk. Sabļāvi uz viņu. It kā jau gribēju kā labāk, bet tieši prieks ar pirmu. Tāds nesagan gandrīz bija. Gandrīz plecu aizskāru koku. Nezinu, ko ar vienu aizskāru.